Polija šopavasar piedzīvojusi vairākus bīstamus ugunsgrēkus, kuru iemesls iespējams bijusi ļaunprātīga dedzināšana. Turklāt aprīlī Polijā aizturēti divi cilvēki, kas iepriekš Lietuvā piekāvuši Krievijas opozicionāru Leonīdu Volkovu. Tādēļ šodien Polijas premjers Donalds Tusks paziņojis par nepieciešamību izveidot īpašu valdības komisiju Krievijas ietekmes izvērtēšanai. Vissvarīgākais uzdevums ir pilnībā atgūt kontroli pār to, kas notiek Polijas valsts teritorijā. Vai tādas kontrolas nebija? Nebija tādas kontrolas. Līdzīgas provokācijas piedzīvojušas arī Baltijas valstis. Tādēļ Igaunijas prezidents Alars Karis sasaucis Valsts aizsardzības padomes ārkārtas sēdi, kas notiks rīt. Savukārt Latvijas valdības pārstāvi no vienas puses atzīst, šādu gadījumu skaits pieaug, bet vienlaikus mierina, dienesti ar šo izaicinājumu tiek galā. Mūsu dienesti jau labu laiku seko līdz šīm aktivitātēm un ir novērsuši vairāk šādas Krievijas labā strādājošu tātad īpašu grupu darbības un novērsušas arī vairākas noziegumus, kuras šīs grupas ir vēlējušās pastrādāt mūsu teritorijā. Šāds fenomens pastāv, un tas jau ir no gada sākuma, ko arī Valsts drošības dienestis jau arī savā pārskatājā minējis. Tā situācija vieglāk nepaliek, un šādi gadījumi, diemžēl, ir, un tiem ir jārēķinās. Esam hibrīdi kara apstākļos. Valsts drošības dienestis faktiski ir apzinājis potenciālās gan piemiņas vietas, kritiskās infrastruktūras objektus, kuros ir pastiprināta apsardze. Mums jāapzinās to, ka pašlaik mēs tiekam galā ar šīm problēmām, bet pilnīgi noteikti Krievija nav ar to mierā. Kopš gada sākuma Valsts drošības dienests konstatējis vairākas Krievijas spēcdienestu organizētas kaitnieciskas darbības pret dažādiem objektiem Latvijas teritorijā, tostarp vandālisms pret leģionāru piemiņas akmeni Džūkstē un okupācijas muzeja dedzināšana, tiek pārbaudīti vēl vairāki līdzīgi incidenti. Krievijas spēcdienesti aizvien biežāk Latvijas valstspiedarīgos šādu kaitniecisku darbību veikšanai mūsu valstī vērvē saziņas platformā Telegram. Vervēšanas mēģinājumi notiek gan individuāli uzrunājot personas, gan publicējot sākotnēji nekonkrētus darba piedāvājumus dažādas tematikas saziņas grupās. Šādām kaitnieciskām darbībām Krievijas spēcdienesti ir gatavi izmantot dažādu profilu personas, tostarp personas, kuras meklē ātru peļņu un kuras iepriekš sodītas par dažāda rakstura noziegumiem. Valsts drošības dienas prognozē Krievijas kaitnieciskās darbības pret Latviju un citām rietumvalstīm tiks veiktas arī turpmāk. Savukārt Latvijas prezidenta kancelēja informē, ka valsts prezidents atzinīgi vērtē valsts drošības iestāžu un tiesību aizsardzības institūciju aktīvo darbu. Krievijas centieni organizēt kaitnieciskas aktivitātes regulāri tiekot un arī turpmāk tiks vērtēti prezidenta sasauktajās Nacionālās drošības padomes sēdēs. Ģirds Zvirbulis, Dzintars Spriņģis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.